Kurbi ti nosa lokanja, na za moja
Jāpiemā klāt un saka, ka tu vari braukt uz Batumi, tad tu atbildi, ka nē, jo tev ir jābrauc uz Uhumi, un tu loģiski nevari braukt uz Batumi, bet ja tev piedāvā braukt uz Batumi, tad tu atbildi, nē. Piedodiet, man ir jābrauc uz Suhumi, jebšu arī uz Batumi. Oh,
Ciao. Vārds onkulim Jūlim. Vai, nu. Nebija jau gatavojis nemaz nekādu, ne tos tu nerunu, bet nu. Nerunā. Nu labi. Dārgie jaunie, vedēji, vecāki, kāzu viesi. Kāds sēņotājs rudenī ejot pa mežu nosēņojās tik tā, ka viņam savaidzējās kakāt. Un nu viņš aptupstās, kā saka, meža malā, izdara savu darīšanu. Nu grib ņemt tagad slaucīt to dibenu. Skatās, nav nekā tur vairs. Jā. Nu ko, dzird krūmas čabam turpat blakus. Paraugās, tur mazs ezīts iet ar viņu kaku uz muguras. Nu, iedomājieties, dāmas, ja jūsu vīri būtu eži un nestu algas dienās mājās nevjau, tur ābolus vai sēnes vai žāvētas klūmas vai ko tur. Bet sēņotāji kaku, nu, tad iedzersim par to, lai jaunajai sievai vīrs nekad nebūtu ēzis, jā. Jā, jā. Nu jā. Tad. Jā, jāsie atceļot. Nē, Chopper, baby. Whose chopper is this? Zed's. Who's Zed? Zed's dead, baby. Zed's dead.
what they call a quarter pounder with cheese in Paris? They don't call it a quarter pounder with cheese? I mean, they got the metric system. They wouldn't know what the fuck a quarter pounder is. And what do they call it? They call it Royale with cheese. Royale with cheese. That's right. What do they call a Big Mac? Big Mac's a Big Mac, but they call it Le Big Mac. Le Big Mac. Down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brother. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Thank you.
Un tā, olumā,
visa liks moci karda būs spura. Labvakar, mazo draudziņi! Šovakar es tev pastāstīšu pasaciņu. Kādā biezā, melnā ziemeļzemes mežā dzīvoja vecs vīrs. Gadu nasta mugura bija saliekusi 9 līkumos. Galva sirmoja sniega baltumā, bet vecais neskuma, jo nebija neviena kā priekšā skumt. Cilvēkus vecais nebija redzējis un nemaz nezināja, kā tie izskatās. Arī runāt vīrs nemācēja, jo nebija ar ko. Tā nu dzīvoja viņš viens pats, līdz pienāca diena, kad vecajam šāda dzīve apnika. Un piestūmis krēslu tuvāk kamīnam, ietinis kājas ciešāk siltā seģenē, vecais aizmiga. Guli arī tu, mazo draudziņ. De base Thank you.
sēdi basi. Ko tu tādu lielu basi? Pom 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 Rom, pom, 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 pom
mazo alu. Tu izdzer otro mazo alu. Tu izdzer trešo mazo alu. Un palūdz bufetnece krušonu jebalu. Šofers mašīnā, jā, mans vārds ir Žimajels. Gribu es šo darbu veikt un šo bedri ātrāk smelt. Vai tu šofers mašīnā, jā, mans vārds ir Žimajels.
Mihails. Eismēlis, kad būšu to, priecāšos par paveikto. Šofers mašīnā, jā, mans vārds ir Žimajēls. Tad, kad māju nāku es, nopērku es sardeles. Vai tu šofers mašīnā, jā, mans vārds ir Žimajēls. Skatot ziņu pāraidēs, dikti gaidu laika ziņas ar. Beidzas pāraidēs, čuķuķ prātā sievietes. Vai tu šofers mašīnā, jā, mans vārds ir Žimajēls. Bet, kad aizmiegu paties, nevaru vairs piecelties.